Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas šodien beidzot ielaida žurnālistus Stiklu ciemā, lai iepazīstinātu ar to, kā tiek organizēta ugunsgrēka dzēšanas darbi. Ar liesmām Valdgalē glābēji cīnās jau 10. Dienu. Kopš vakardienas palīdz arī helikopters no Baltkrievijas un plašāk Judītes Čunks reportāžā. Ir rīta maiņa. Ugunsdzēsēji atgriež no purva un meža dzēšanas. Noguruši un izkarsuši, nostrādājuši 12 stundas. Tagad viņi dosies uz mājām. Rīt jau 10. Diena kopš deg purvs. Daudz ugunsdzēsēji te bijuši jau vairāk kārt, atbraukuši arī no citiem reģioniem. Jāpalīdz taču arī saviem kolēģiem, arī ne tikai savā reģionā, bet arī ārpus saviem reģioniem. Tālāk. Jūs no Daugavpils vairāk atbraucāt vai cik? Jā, mums no Latgales atbrauca kopumā 20 cilvēki. Tagad jau pārsvarā viss grūst, tā kūdra, gan sūnas, kā arī pēc visa koku saknes ir nodegušas, koki jau neturas, koki arī paši krīt no vēja. Tāpēc jāstrādā uzmanīgi. Alejā pie internāta skolas, kas nodot ugunsdzēsēju un citu operatīvo dienas rīcībā, liels plakāts. Mums ir iespēja šeit patās paēst, mums ir iespēja nomazgāties, mums ir iespējas apmeklēt tualetes arī šeit patās uz vietas. Mēs esam nodrošināti ar visiem šiem apstākļiem. Mēs jau neesam cimperlīgi, mums vajag tikai to pašu primāro. Stiklos joprojām nevienu neielaiž, lai gan dūmus nemana. Tik vējš vien reizēm atnes degošas kūdras smārdu. Taču, kā saka glābēji, situācija varot kļūt nedroša līdz ar vēja virzienu maiņu, tāpēc iedzīvotāji vēl nevar atgriezties. Tas jau ir daļa viņiem, daļa viņa mīļiem, daļa viņa ģimenes, lai viņi tiktu pasargāti. Un tagad šie cilvēki arī atgriežās Stiklos, viņi redz, ka īpašums ir nosargāts, kad kaķītim pārtika ir tur, kur viņi bija atstāta, kad vispārējās lietas ir tur, un viņi ir ļoti priecīgi, viņi saprot, ka jā, viņi mums uzticējās, un mēs viņus nepievīlām. Ciema centrs pārvērsts par operatīvo štābu. Tev ir atsevišķas grūzdošas vietas pretī, otrē iesiekums. Viņas nav liels, tur ir kvadrātmetros 5, maksimums 10 kvadrātmetri. Šajā vietā gāžās veči iegāja iekšā pie stobriem, te gāžās priedzes. Viņš teica, tikko deg un priekšā ir nogāzusies, es viņu atcaucu apakaļ. Jā, pareizi. Bet te vienīgais no helikoptera degšanas šita nav. Es skatījos. Viņš saka, tur grūzd. Šajā vietā ir sākusies grūzdēšana. Ar robežas helikoptera palīdzību tika apsekota teritorija un konstatēts vairākas grūzdēšanas un degšanas vietas, kur attiecīgi tiks koordinēti helikopteri un tiks veikta ūdens nomišana. Šobrīd, kad helikopteri veic ūdens nomišana, mūsu resursi atrodas ārpus darba iecirkņiem, jo tas ir bīstami atrasties tur. Tiekam nobrīdināt, ka kūpošā un degošā mežā mums neļaus ieiet, lai nofilmētu, jo esot bīstami, bet aizved apskatīt jau apdzēstās vietas. Uz visiem meža ceļiem izvilktas šļūtenes, vairāk nekā 10 km garumā. Šī ir tā sauktā perimetra līnija, jeb ugunsfrontes līnija, kuru ugunsdzēsēji cenšas noturēt, lai uguns neizplatītos tālāk. Šajā vietā uguns ir apturēta un ļoti labi var redzēt, ka otrajā pusē mežs ir pilnīgi neskarts un ir nosargāts. Šobrīd degšanas platība ir 1200 hektāri, un aktīvākā degšana dažviet un brīžiem izceļas tur iekšā apmēram 3 km attālumā. Zemessargi palīdz savest un izvilkt šļūtenes. Jau no pirmās dienas dzēšanas darbos palīdz arī vietējais zemnieks Īms Apsītis. Viņš kopā ar pieciem brāļiem piegādā ūdeni ar savu lauksaimniecības tehniku. Viņu mājas atrodas pie pašas ugunsgrēka robežas. Jau vairāk nekā nedēļa dzīve saimniecībā apstājusies. Cik jūs domājat, ilgi tā varat atļauties saimniecību nenodarbināt? Nav varianti, kamēr viss beigsies. Mums viss ir vasarā, mums ziemā viss aizgāja bojā, mums tāpat bija divi grūti gadi un tagad mums kūšana tā kā ir vēlāk. Mums šito laiku vajadzēja gatavot tehnikas, lai varētu vākt ražu. Tas būs mazliet rops, būs saspringtāks laiks vai nepaspēsim sakārtot to tehniku, bet prioritāte ir nosargāt šito palīdzēt, ko varam. Lai nākotnē varētu daudz ātrāk reaģēt šādās ārkārtas situācijās, vietējie ļaudis apsver domu veidot brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrību. Judīte Čunka, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.